Te sāku nodarboties jau no 5 gadu vecuma. No 10 gadu vecuma jau sākām profesionāli trenēties pie trenera Andra Vasīļova. Tad arī sākās, jā, apmēram no tiem 10 gadiem, kad sāku braukāt katru mēnesi pa sacensībām, pārsvarā uz ārzemēm. Tad arī pamazām sākām krāt pieredzi. Un pirmās nopietnās sacensības, kad sākās, bija kadetos 16-17 gados pasaules čempionāts, kad tur paliku otrajā vietā. Un tad pamazām jau arī turējos visu laiku augšgalā. Tā pa top 10 visu laiku kaut kur. Kas tev ievedi kādā ceļa? Tētis, jā. Tētis ievada. Kur viņš strādāja, tur bija karatē treniņi notikās. Un tad arī sāku. Tonusā, tur bija zālīte tāda mazā uztaisīta. Un tad jau no 10 gadu vecuma uztaisīja jau tā diezgan profesionāla zāle ar tatami laukumu. Un tad jau vajadzēja tikai trenēties, uzrādīt augstus rezultātus. Vasīļovs, jā, līdz 18 gadiem mani trenēja un tad aizbrauca uz Malaiziju trenēt, Malaizijas izlasi. Un līdz šim brīdim vēl tur arī trenē. Tā visus pamatus arī ieguvu Jelgavā. Ātrumi ir ļoti milzīgi vieglajos svaros un tad bieži sanāk nenokontrolēt sitienus. Un tad sanāk, jā, bieži trāpīt. Bet nu galvenais netrāpīt pārāk stipli, lai nediskvalificē. Ja pretinieks 10 sekundēs nepieceļas, tad mums diskvalificē. Vai arī, ja pretinieks nevar turpināt cīņu pēc mana sitiena, tad tiesnes arī izvērtē un iespējams diskvalificē. Tāpēc ļoti svarīgi katru sitienu kontrolēt un pelnīt punktus pēc iespējas vairāk. Komitē disciplīnā, lai iegūtu punktu, tiesneši piecus kritērijus skatās. Trajektoriju, jaudu, atpakaļ trajektorija, stāja kāda ir. Un parasti vēl tāds no Japāņu mākslas bļāviens tāds ir, jo tad tas sitiens ir daudz jaudīgāk. And this here is incidental. Aliyev just trying to hold on right now. Will he get the 3 points? Kalnins. No, he does not. 10 seconds remain. And no. Šogad bija ļoti daudz interesantas cīņas. Bija pasaules čempionātā bija 3 ļoti skaistas cīņas. Bija pret Japāni 6-4, bet diemžēl zaudējums, bet cīņa bija ļoti interesanta. Pret Taizemieti 5-5 cīņa beidzās, bet cīņas beigās vēl es biju 5-2 zaudētājos. Un ar pēdējo signālu sekundi trāpīju spērienu galvā, kas ir 3 punkti. Un līdz ar to 5-5 beidzās, un tad tiesneši uzvaru man iedeva. Un arī premjerlīgās diezgan daudz skaistas cīņas arī bija. Pēdējās sekundēs izcīnīja uzvaras. Šogad tāds, jā, ražīgs tāds gads. Diezgan skaistas, interesantas cīņas bija daudz. Protams, bija arī sāpīgi zaudējumi. The bronze medal will go to Kalvis Kalnins of Latvia. Convincing win for him, David. Yes, well deserved medal for sure. Good timing, good timing. Nākošais gads būs ļoti intensīvs. No janvāra sāksies premjerlīgas posmi un katru mēnesi kaut kur sanāks aizbraukt un jāvāc punkti, lai tiktu uz olimpiādi. Katras sacensības ļoti svarīgas. Kur tev notiks treniņi?
Treniņi parasti tagad Rīgā notiek pie trenera Rolanda Družuka. Viņš tagad ir izlases galvenais treners un pieskata mūs un gatavo sacensībām. Vēl atsevišķi ir fiziskās sagatavotības treniņi pie Dāvida Eļešāna. Tas man arī ļoti svarīgi ir, jo cīņa 3 minūtes un sacensību dienā parasti ir, lai tiktu līdz finālam vai pa bronzu, ir ap 5 cīņām parasti. Olimpiādi, nu, tur vēl kvalifikācija jāiet. Protams, tas ir tāds milzīgs mērķis, sapnis piedalīties Olimpiādē. Skatīsimies. Šobrīd esu 18. Vietā olimpiskajā reitingā. Nu, vēl daudz jākāpju uz augšu, lai tiktu pēc reitinga. Cīnīsimies.